kur tu biji? Kur tu biji? Es tev prasu, kur tu biji? Es tev prasu, kur tu biji? Kas tevs, kur tu to dabūji? Šito dabūji? Tik liecies mierā. Dabūji pa purnu un viss. Tev tas liekas normāli? Kur tu vazājies naktī? Artur. Tu esi dzērs? Liec man mieru. Viss taču ir kārtībā. Jā, es mazliet ilgāk biju ārā. Jā, es dabūju pa purnu, bet ar džekiem tā notiek. Ar kādiem džekiem? Bet man ir taisnība par to visu, ko es tev teicu. Viņas ir egoita. Nekad vairs tāds nepārādies mājās, saproti? Tas neesi tu. Zini, varbūt tieši tāds es arī esmu, un es sev tāds patīku. Un es neesmu tad, kad es izdzīvoju tavu neizsapņoto sapni. Baigā mākslinieca. Vizuālās mākslas skolotāji, kuras vienīgā izstāde ir Mākslas akadēmijas skate. Viena pati visus 18 gadus tev esmu uzturējusi, lai tev būtu viss, lai tev būtu apģērbs, lai tev būtu ēdiens, lai tev būtu izglītība. Zini, kāpēc es to esmu darījis ar to? Zini? Es mīlu tevi. Varbūt vienkārši nevajadzēja turēt sev tik cieši man klāt. Tad es negribētu iet no šeins prom. Tu teici, kamēr es dzīvoju zem tavu jumtu, tikmēr tavu noteikumi, vai ne? Ko tu ar to gribēji teikt? Iešu meklēt citu jumtu, zem kuru dzīvot. Ja tu aiziesi, es zvanīšu policijai. Zvani, bet tu zini, ka tad gan tu mani vairs neredzēsi. Jū, piedod, ka tik vēl zvanu. Es varu šonakt palikt angārā? O, cool, es noškrims varu pievienoties. Davai savā akšajā. Jovič. Jo, sīkais, kas tev rāc? Es no viču kļūtu. Nedirs man ēst to sensi. Labi, ko purnu dabūju. Tā ir nāzīmē, ka šis tavs spots ir nekasamies, nav laika daudz. Okay. Thank you.
tā tēma. Būs vismaz pabeigums. Tas pofi Gendrogs pabeigsim citu dienu. Tagad malas pakaļ sēdam un jaudam. Jo, a kur viņi būs? Ir sarunās spudrieši, kur spriekš vajadzētu būt. Malas bija tā samīzies. Jā, šis bija pamatities, bet viss safe. Tagad sodu sūtīt man, nevis man vai mutei vismaz. Puikiņš pilngadīgs jau. Tas ir savējais, jā. Kāpēc tu šeit pats ir? Ne jau. Šā. Jaudu savāca. Ko tu dīt, kā? Nokrista, vediet mani mājās. Sorry, Džek. Tu sašķirēji mums visiem vakar. Kāpēc mums visiem? Tāpēc, ka tev siena būs jāpārkrāso. Jā. Un tas ir d***, ko es nesaprotu. Kāda jēga pārkrāsot pamestu ēku? Viņa tur tās stāv, cik sevi atceros. Jā. Pilnīgi. Cik jums jau ir palikt? Pēdējā cerdē, tad varam slīdēt. Visu nakti puķis plūcu. Man liekas, ka meitene nevar dusmoties, ja viņai puisis ir atnesis ziedus. Ārprāts! Tev Edgars to izdarīja? Tak nē. Kaut kāds random čuvaks uz ielas parubīja mani. Tu zvanīji policijai? Nē. Nav tik traki. Paklau, man tev ir piedāvājums. Tu varbūt vēlies aizbraukt uz kanālmalu, uztaisīt pikniku. Man viss somā ir vajadzīgais līdz. Tu centies kompensēt vakardienas randiņu? Nē, tas būs šodienas randiņš. Nu labi. Es aiziešu pārģērbties. Tu neplānoji iet atpakaļ uz mājām? Es nezinu, kā to izdarīt. Es nezinu, vai vispār pēc vakardienas sarunas es tur vēlos atrasties. Nu, jums vajag izrunāties. Bet tā mierīgi, bez apvainojumiem. Citādāk jūs katrs vēl, kad seg uz savu pusi un neklausāties viens otrā. Es gribētu domāt, ka es viņu dzirdu. Vienkārši esmu jau atklausījies tajā visā, ko viņi parasti saka. Labi, pietiks par to. Dairs vispār tāds mierīgs palicis, ne? Jā. Jā, es esmu pamanījis, viņš tāds jokains. Tiešām mierīgs. Vairs neizvanu tik daudz. Varbūt atradz beidzot draudzeni? Jā, varbūt. Pēc darbībām spriežotā izskatās. Vispār es ceru. Vienīgi es gribētu, lai viņš paliek tas pats Antiņš Dairis. Jā.
cerēsim. O. Labrīt. Tev no skolas kāds pasūtīja? Jā, Edgars pasūtīja. Kad? Aizvakar, tad, kad viņš man savāca ar mašīnu. Tas bija viss, ko viņš gribēja. Pasties uz skolu, jā. Es jau iešu. Savākšu pārējās mantas. Čau, pazudušais dēls. Kur tad tu biji pazudis, ko? Te senčiem laukos palīdzēji. Tu labāk Tysonu pastāsti, cik raundos tev nokautēji. Nu, viegli viņiem nebija. Labi, labi. Vienreiz iemalts, un es biju zemē. Labi, ka nav skolas albumam jābildējās, tad būtu sūdīgi. Tāpat p***ksēts. Oho, jūs jau tagad publiski? A tu savos laukos biji vai pie draudzenes? Pie draudzenes. Ko? Artura mammas. Tāds loks. Come on, jūs tiešām domājat, ka es jūs ignorēju, tāpēc, ka es blandos apkārt ar kaut kādu čiepu? Un es tik jums pateiktu. Eju, mēs šovakar varētu aizlaist uz kanālmalu, ne? Bišķiņ iečilot. Bet dairas tiek, nezini? Es nezinu īstenībā. Viņš nav devis nekādu ziņu. Viņš vispār tāds baigais lauku džeks palicis. Tā kā iesim uz to kanālu. Čau, katru lakci. Čau, viss čil. Viss labi. Ok, mums jāskrien. Čau, čau. Ej, mākslinieku.
Jū! Tā reka to jaka. Nice. Es ceru, ka viss būs safe. Yeah. Un ilgi valkāsies. Jā, jā, paldies. Klau. Tur šodien noteikti jābūt pie manis. Mēs ar Džekiem mazliet pasēdēsim, uzspēlēsim beer pongu, uzpīpēsim. OK, izklausās labi. Jā. Bet es skatīšos, vai es tieku. Dabai. Turies. Tu nopietni domā pie viņa iet? Nu, ne, taču mēs taču sarunājām, ka mēs piekamies kanālmalā. Nu jā, un paņemsim tos baravika čipšus. Kāpēc tev vienmēr garšo viss negaršīgais? Tāpēc, ka tad man nav jādalās un neviens cits neprasa. Nē, ar to esi pretīgs. Tava acis ir pretīga. Sveiki, klase. Mazliet ne par tēmu. Vai Artūrs šodien ir skolā? Uz iepriekšējām stundām viņš bija. Nē, skolētāji. Man rīt kaut ko ir sajauts. Artūrs skolā šodien nav. Kāds ir, kur viņš ir? Nē. Labi. Sāksim stundu. Nevarēšu šodien aiziet uz kanālmalu. Ko? Bet mēs taču runājām, ka mēs tik ilgi tur neesam bijuši. Es ceru, tu nedomāji iet pie Edgara, jo tad es tiešām būšu ļoti dusmīga. Tu labāk nemelo, fujeciņi. Es izbrīvēju vakar, lai mēs kopā varam pačilot. No kā tu izbrīvēji? Es biju pierakstījies uz Taizemes masāžu. Ko? Nopietni, riktīgi labs. OK, man ir piedāvājums. Mēs tagad varētu aiziet uz angāru. Un kopīgi pabeigt vienu jaku, kur man šodien jāatdod. Nu jā, un pēc tam es iešu uz mākslas skolu, jo es domāju, ka es nedrīkst vairāk tur kāpēt nodarbības. Tu tur vispār vēl ej? Nu, jā, jā, jā. Es neesmu atmetis domu iestāties akadēmijā. Bet es apsolu, šī ir pēdējā reize, ka mēs kaut ko atceļam. Nu, labi, bet tad tu paņemsi mani zīmēt. Jā, mierīgi. Marī? Tu tāpat darīsi pa savam. Ejam? Jā. Nu, pielaboji? Jā. Tā meitenei? Jā, vienu pasūtīju. Es arī tādu gribētu. Bet tev tas jau ir tāda. Nu jā, bet meitenēm ar vienu nepietiek. Labi, slaidīšu. Tev mākslas skolai neko nevajag? Mums šodien tikai teorijas. Veiksmi. Paldies, tā. Ejo, vecīt. Tāds viņam varētu būt trak, bet es jums arī čērtu. Man mašīna pēc tam pēc urīnas mirdēja, es jums nedirši. Kamēr viņš tur sēdē, samīģies, nu, es cietās, kas tur notiekās, un mēs tur pizģemies, nu. Hei! Čau! Mūsu mazais kausls ir ieradies. Čau visiem! Čau, čau, čau. Nu, kā man jākīstās? Nice, vecīt! Es cep citu tev arī uztaisīju jaku, lai jums abiem diviem ir, jā. Man arī? Jā. Par velti? Par velti. Kuļī man meiteni? Ko? Nē, nē, vec. Tik beidzas piederēs.
Paldies tev. Tas esi superīgi. Dojam piesēst. Nu, branģa. Kurš man pievienosies, ko? Tak visi, nu teikt. Labi, tā esi savai augšā. Nu, Artur, kā dzīve? Kā biznesis? Kā tev acis? Spar. Nevar sūdzēties. Ar jakām viss iet tik labi, droši vien, cik Latvijā vispār var iet. Un pat dzīve viss labi. Ja neņem vērā to, ka mamma no mājas viss iet. Ko? Un kur tu tagad dzīvo? Mums ir viens spotiņš ar street art. Mums. Džekiem. Tev tur viss ok? Jā, viss labi. Jā, jā, viss labi tur ir. Arī grib? Es nezinu, vai vajag. Sliktāk taču nebūs. Nu, visi burgeri štopējam iekšā. Dzīves veiki veseli. Tāds pats. Nu, davai. Davai, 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 davai. Laba manta, ne? Klausās, izskatās, ka galds tūlīt būs atbrīvojies. Ejam uzspēlēt? Maucam. Davai. Nu, nāc šur, kas to parādīšu. Tik nāc šur. Ejam, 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 ejam. Rodži, mūsu kārta. Viens spēlēts. Nu, lai mēs viņus ātri izliksim un jūs varēsiet, ok? Es ar tevi, Ēģiņu. Davai, tad es ar Arturu. Noteikumi vienkārši. Katrai pusē divi metieni. Jābi trāpt, met vēlreiz. Jābi trāpt vienā glāzē, trīs glāzes nost. Sapratā? Mhm. Jā, super. Kurš sāka? Vājākie, jūs. Jā, un es nesapratu, ko runā vēl. Vai? Lendējiet slāpes. Kobi! Tagad tu iemet vienā glāzītē un es iemetīšu tieši tajā pašā. Tagad es iemetīšu. Dzeriet visu sārā. Paldies par spēli. Labi spēle. Labi spēlaču. Taču tu uznīgi, Kārli, ja viņš traks ir? Klam. Tu teici, ka ar tām jakām nevar tik labi nopelnīt Latvijam. Nē, nu. Gan jau, ka mazliet vairāk var. Es domāju, arī kaut ko pabiksēt. Tavi čomiņi. Viņi arī palaikam uzkarī. Kaut ko vēl iemet. Nu, uzkurī droši vien viņi uzkurī, bet, mm. bet vai viņi kaut ko vēl vairāk met, es nezinu. Noteikti. Es tevi došu mazliet kāsi. Un tu aizai piedāvā viņiem. Protams, procents tev. Nu, baigais risks. Beidz. Kārlis jau divus gadus saviem čomiņiem dod. Mēs viens otru te uzpasējam. Un ja kaut kas ar tevi notiks, es tevi izvilkšu. Neuztraucies. Nu, labi, bet cik tu man dotu? Tu ibuši apakaļ. Neuztraucies, es tev pašu mazumiņu iedošu. Nicole.